Man ir komandā vīrieši. Es teicu, ka man nevajag šo darīt. Malsinoši. Ok. Mēs redzētu, kādreiz vēl palsīt grāmatas. Un kaut kādas tās vētras. Latviešu valoda ir mana stiprā puse. Kāpēc jāspiež var scrollēt? Minus 5 punkti. Viņš ir stāmos komandā. Es redzētu, ka šeit būs kaut kas godīgi. Paldies, raidījums ir beidzies. Visu labāksiem. Sveicināti skatītāji! Mani sauc Kārlis Arnolds Avots, esmu Valmieras drāmas teātra aktieris un šī ir Internet akadēmijas trešā sērija. No manis palabi spēles sekretārs Rojs Rodžers. Čau, Roj! Čau! Laipni lūgti McDonald's restorānā. Ko pasūtīsiet? Dubulto cheeseburgeru. Es zinu, ka Kristiāna kaut ko garšīgi ir pasūtīt. Nuggets. Nu, protams. 20 tad. Noteikumi arī trešajā sērijā ir tie paši 6 dalībnieki, divas komandas, izpildīs dažādas uzdevumus, lai raidījumu beigās noskaidrotu, kurš kontrolēs internetu. Komandas kapteinis mums ir nemainīgs, katru raidījumu mums ir 5. Influencer valstī, ja? Bet beidz. Nu, 4. Wow. Ja neskaita Porziņģi. Ok, un mums ir 5. Tu esi kaut kādā sarakstā, Kristiāna, vispār? Es esmu... Kristiāna grāmatiņa. Neviens nezina viņu, viņa nezina nevienu. Kristiāna neprot funkcionēt vīriešu klātbūtnē. Tu normāli funkcionēsi ar to šobrīd. Man patīk. Pagaidām. Pagaidām. Man ir komandā vīrieši. Jūs izties gudrs. Jums paldies. Izredzis. Atšķinām šitā. Go. Krās. Šobrīd uz Becas galda ir kaus, ja viņi uzvarēja iepriekšējā epizodē, un es nezinu, vai tev izdosies, bet cerams, tev izdosies noturēt šo kausu, ja ne, tad viņš dosies pie Kristiānas. Viņam tās mājas ir šeit. Ok. Tā, Beta, es tomēr savākšu to kausu šobrīd pie sevis. Es nezinu, vai labi, es piecelšu. Vai tev padot? O, oh, Roj, es nebiju pamanījis tev pilno luku šodien. Luku. Beta, tev ir jaunas dalībnieces, vai Jā. Iepazīstināsi mūs ar tām? Ar vislielāko prieku. No manis pakreisi mums ir Elzbete Hiršsone, vai ne? Ir Jā, jāizrunā gan wow. Š, gan S. Wow. Hiršsone. Un viņa ir YouTubera. Un viņa ir rebrandojusies nesen, tāpēc no viņas būs drīz vēl jauns saturs gaidāms, vai ne? Tieši tā. Mēs vēl nezinām kāds. Vai tu pats zini kāds? Aptuveni varbūt. Labi. Tad no manis pa labi, es sāku ar kreiso pusi, jo es naturāli nezinu, kur ir labā puse. Ir Lota Ulmane, kas nav rebrandojusies, bet joprojām tais izcilu saturu gan YouTube, gan Instagramā, gan arī citās platformās. Vai tev ir arī TikToks? Nē. Nē, man nav. Un godīgi sakot, man šķiet, ka mēs šodien uzvarēsim tikai tāpēc... Paldies, Armi! Tikai tāpēc, ka meitenes nedar tik daudz stulbības kā Džeki. Un Kristiāna nevar funkcionēt. Lote, tu vēl nesen biji Jūlija Puķa. Kas notika? Oj, nesen! Oj. Pagad nopietni, tā es biju tu! Es varu iziet ārā! Es aizmirsu! Ak, sveiki! Halo! Notika pārmaiņas. Notika... Protams. Halo, sveiki, esmu Lotte īstenībā, bet es neesmu Jūlija Puķa. Jā, nu, tas etaps pārgāja vienkārši. Un Elizabetei bija eņģeļmeitenes etaps, kurš arī kaut kādā veidā beidzies. Kas notika? Es laikam izaugu no tā vārda. Es vairs nespēju sevi identificēt ar eņģeļmeiteni vienkārši. Bet ja tev nokritis pāri, tad tu esi kritušais eņģeļs, un kritušais eņģeļs ir Lucifers. Kā tu par to jūti? Jā. Izklādās, ka tu esi ļoti good girl gone bad. Jā. Ex-eņģeļmeiteni. Anu? Man nav komentāru. Kristiāna? Vai tu iepazīstinās ar saimnieku un kungu? Kas tev šodien komandā? Mums šodien ir saimnieks, kas nemeklē sievu. Armans Armas Jaunzēms!
Viņš ir YouTuberis un Instagramers un vienkārši lielisks cilvēks. Paldies tev, Kristiāne. Paldies, Herman. Es jau uzdāvināšu kādreiz kādu grāmatu. Man jau citu ir 5. Grāmatas? Jā. Neizskatās. Nē, es vēl neesmu lasījis. Man viņas ir vienkārši. Kādas tev ir? Man ir supermarket, dzirdētais Logic. Jā, man ir astrofizikas priekš cilvēkiem, nu astrofizika priekš cilvēkiem, kas tas steigā. Neviens nejautā. Kristiāne, kāpēc tu pajautā? Bet mēs varētu kādreiz kopā palasīt grāmatas. Tu bieži aizies bibliotēkā? Es pārku grāmatas. Es teicu, ka nevajag aicināt Armanu. Nē, es varu tevi meklēt. Mēs meklēt. Armanu, mēs parunāsim pauzē. Mēs jau, mums bija segments, mēs ejam tālāk. Tev ir vēl viens. Man ir vēl viens vīrietis manā komandā. Laurijs Zalāns! Yeah. Viņš ir no Ghetto Games. Un viņš darbojās Ghetto Games. Un viņa patīk sports. Yeah. Un viņš ir no Latgales. Vo, tas ir precīzi, jā. Es esmu vienkārši latgalietis. Ir arī sarežģīti? ir sarežģīti, jā. Ir sarežģīti. Super, mēs, man liekas, esam iepazinušies. Jā? Roja, kā tev liekas? Lūdzējam tālāk. Pirmā spēle saucas Kurš tā dara? Tā sastāv no diviem raundiem. Pirmajā raundā es jums nolasīšu divus faktus. Un jums būs jāatmin, kurš fakts ir par Lauri un kurš fakts ir par Lotu. Lūdzu attēlu. Lauris un Lota. Viens no viņiem vakar ir pavadījis 2 stundas un 12 minūtes Instagramā un 1 stundu un 2 minūtes YouTubeā. Otrs ir pavadījis 23 minūtes mājaslapā Eclectic Energies un 4 minūtes kalkulātorā. Betas Jā. Komanda. Kā jūs domājat? Man šķiet, ka šim vajadzētu būt ļoti viegli, tāpēc, ka Lotai ir Laura nav un liekas nekā kopīga. Kā tev šķiet? Jo man es esmu diezgan pārliecināta, ka Lotai ir B. Nopietni? Jā. Tāpēc, ka viņai, otrādi. Viņa mācas fiziku un tas izskatās pēc kaut kā tādu, ko vajadzētu fizikā zināt. Un izmantot tu tev ir jātur poker face, jā, tu nedrīksti vispār nekādīgi. Es paļaušos uz to, ko tu saki īstenībā, jo tev ir kāds funktiers. Man ir tāda sajūta, jā. B, mēs teiksim Lotai. Ok, Kristiānas komanda, kā jums šķiet? Armand. Es vienkārši domāju, kuru darbību Lota pildītāja kalkulatorā? Tavuprāt, ko viņi varētu arī atrast? 4 minūtes, bet ja viņi mācās reāli fiziku, tas ir kaut kāds bijis vienkārši ļoti īzi uzdevums, kur pēkšņi viņai bija tāds, pā, šito es nezinu, man vajag iet, un to viņi mēģina atrasināt. Kā jau visi cilvēki. Jo Lauris toču neko dzīvē nereiķina. Bet kāpēc viņa Lauris nevarētu lietot kalkulatoru? Viņš nelieto. Latgaliešu man šeit vispār viņi ir tik gudri, ka viņi visu var galvā priekš. tu saki, bet zini kā, varbūt šis ir triks, šis ir triks. Šis ir televīzijas triks un nekas nav patiesība. Mēs esam simulācijā. Nē, es tiešām domāju, mans viedoklis ir par kalkulātoru tikai un vienīgi Lota, bet vienkārši es eju pie Lotas. Ar B. Jā. Labi, tātad B variants. Jā. Jā, super. Ok, iepazīstināšu jūs ar pareizajām atbildēm. A variants ir Laurim un B variants ir Lotai. Bēm! Un ko tu rēķināji? Es godīgi sakot, pat neatceros, bet gan, ka tā bija fizika, es pieņemu, bet es tiešām neatceros. Vai tev patīk? Ļoti jā. Jā, man patīk fizika un man patīk matemātika. Tur bija tāds viens tests, kas man interesēja, un tur bija par to, kāds es tips esmu. Tas ir kaut kas līdzīgs horoskopiem, bet pilnīgi okay, man nav horoskops. Esmu tips 3 ar kaut kādu wing 2. Tur ir kaut Tātad tu pat nesu, ko tas nozīmē? Es nezinu, ko es izpildīju, bet man liekas interesanti. Tātad tu vienkārši 23 minūtes palaidi garām no savas dzīves. Jā, apmēram. Labi, izvēle dzīves. Jā, man aizvēršies. A ko, Laura, tu tik ilgi dari Instagramā? Tev daudz raksta meitenes vai vienkārši skrolē? Meitenes man īstenībā daudz neraksta. Labi, iesim uz raundu numuru 2. Rauns numuru 2. Nākamais fakts ir par Armi un Elizabeti. Uz ekrāna parādīsies divi meklējumi lietotnē Spotify. Viens pieder Armim un otrs Elizabetei. Lūdzu attēlu. Tātad, kurš ir meklējis elektroniskās mūzikas grupu Daft Punk un Peaceful Piano playlisti, bet kurš reperi Lizzo un Kodak Black, Offseta un Trevisa Scotta izpildīto dziesmu ZZ? Nu, sāksim šoreiz ar Kristiānas komandu. Man liekas, ka Darmandam ļoti patīk tusēties, viņš ir diezgan tāds ballīšu zvērs. Un man liekas, es teiktu, ka B varētu būt Armandam.
Jā, nu, iespējams, bet man liekas, viņš tāds vienu momentu viņš var klausīties kaut ko tādu riktīgi reivīgu, ja? Mm-hmm. Un tad pēkšņi pārslēgties uz klasisko mūziku. But peaceful piano. Jā. Bet īstenībā es viņu mazliet zinu tā kā pa dzīvi, ja? Jā, viņš ir rap piekritējis. Es domāju, mēs ejam uz Zizi. Labi. Komandas kapteini? Jā, mēs sakam, ka Armands ir B. B. Mm. Labi, Betis komanda. Tātad. Es nezinu, es reāli nezinu. Jo nu kā, kas ir Lizo? Lizo ir viena tāda reper, viņa baigi tāda... Viņa spēlē flautu un tverko. Kristien! Mēs vijoli! Tāpēc man šķiet, ka varbūt B ir Elisabete. Un tikai tāpēc, ka viņai tagad bija tas rebranding, ka viņa varētu arī sākt klausīties vairāk rapu. Man liekas, ka Elisabete būtu A. Jā. Bet Peaceful Piano, kādas mums ir reakcijas, Peaceful Piano? Tā nedrīkst darīt, bet... Tā ir smaukšanā. Psiholoģiski. Ko tu saki, to mēs ejam? Nu, paga, nē, es negribu būt atbildīgā par šo atbildi. Tā, viss, jūs jau sākāt šmaukties, devai atbildi. Besīk to notiek. Es šeit spēlēju godīgi, cenšos. Davai. Saskatu. B, bet es neesmu arī 100% pārliecināt. Es negribu. Viskiem, lai mums nav vienāds punktu skaits, tad sakam B. B ir Elizabete. B ir Elizabete, paldies. Un pareizā atbilde ir tāda. A variants ir Armim un B variants ir Elizabete. Yes! Nopietni? Ko tu stāsti? Nē. Es vienkārši pirms gulētiešanas, lai nomierinātos pēc tusiņa. Nu, bļā. Es uzlieku sev Peaceful Piano playlist, kur ir ļoti mierīga mūzika pie ausīm. Es tā iejāju sevi. Un uzlieku timerīt pie pulksteņa iPhone'os ir, kad pēc 28 minūtēm mūzika tieks izslēgta. Nu, lai man neslapēlē visu nakti un visu, un tā es aizmīgu. Es vienmēr esmu klausījusies rap mūziku. Tev patīk Kodak Black, jā? Jā. Man arī viņš patīk. Viņa nekad nav bijusi Angela meita. Klausās rapu. OK. Tad tik bija jāzika, es esmu... Roj, kādi mums ir rezultāti pēc pirmās spēles? Pēc pirmās spēles Kristiāns komandai ir viens punkts. Jē! Yeah. Oh, labs! Betis komandai ir divi punkti. Nu, kas arī nav numurs. Tas nav tik daudz, tas ir vienkārši viens punkts. Tas ir okei. Proj, aicināšu tevi uzburt augšu plādi un leju plādi. Mana mīļākā daļa. Šajā spēlē novērtēsim jūsu zīmēšanas prasmes, iztēli un zināšanas Latvijas YouTube vidē. Spēles nosaukums uzīmē YouTube kanālu. Katrā lādē atrodas viens latviešu YouTube kanāla nosaukums. Vienam no komandas tas būs jāuzīmē, un viņa komandas biedriem būs tas jāatmin. Zīmētājs nedrīkst runāt un zīmējumā izmantot burtus un ciparus. Tā komanda, kuru uzīmēto YouTube kanālu uzminēs ātrāk, iegūs divus punktus. Otra neiegūs neko. Vispār diezgan tādiem maziem punktiem spēlējam. Viens, divi. Labi. Man jau viņa jāskaita, tas ir vieglāk. Šī ir augšu plāde un leju plāde. Saprotam joku? Mhm. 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 30 gadnieks tu uzrakstīju. No Betas komandas zīmēs Elzbet, un no Kristiānas komandas zīmēs Lauris. Un Kristiānas komanda, kurā ir vismazāk punkti šobrīd, arī izvēlas augšu plāde vai leju plāde. Lauris, tev atļaušu izvēlēties, tas ir bēdīgs. Jā, es neprotu zīmēt. Neviens vispār. Nemāk. Tev tagad nav jāzīmē, tev ir jāizvēlas augšu plāda vai leju plāda. Jā, nu es ievadu iedevu. Un es leju augšu pielādi. Tu leju. Ko tu izvēlies? Augšu pielādi. OK. Jā. Leju. Otrā komandā ir loģiski leju pielādi. Mēs nepatās gribējām. Es tev parādīšu jau šo YouTuberu, kurš tev ir jāzīmē, un jums ir pēc iespējas ātrāk jāuzmiņ. Jūs redz kliekt, jebkuru YouTuberu, kas ienāk prātā, galvenais, lai jūs nosaucat pareizo. Mm-hmm. Tu vai tu zini, kā zīmēt, bet zini šo YouTuberu? Es zinu, absolūti. Ļoti labi. Tātad tu esi gatavs. 3, 2, 1, aiziet! Uldons TV. Niklaus. Niklaus. Ā, nopīdi! Wow! Vienkārši zini sauc tos, kuras es zinu kanāls. Wow! Ja tas bija labs, ne? Sveiciens Niklāvam. Wow. Niklāvs bija pagājušajā sērijā, nav baigi līdzīgs. Labs. Kāds ir laiks, Roj?
Laiks ir, zini, es pēdējā laikā nevaru vairs noķert to momentu, kad kāds pasaka, bet es redzēju, ka bija 4 sekundes. Amazing. Kāds bijis? Amazing. Lauri, man liekas, bija tā kā 4,6. Tu teici, ka tu nemāk zīmēt. 4,6. Jā, jā, es pats esmu pārsteigts. Sveiciens manām vizuālās mākslas skolotājām. Ot būtu bišķiņ garnāks ejas, nekad nebūtu domājis, ka snīklā. Un kuru ķermeņa daļu tu zīmēji? Es sāku ar galvu. Niklāv galvu, ka viņš skatās cirku spogulī? Nē, es vēl biju domājis cepuri uzzīmēt un tad izlīdzināt. Izlīdzināt. Tātad otrai komandai ir jāiekļaujas 4 sekundēs. 4,6. Ja es tā pareizi atceros. Tagad. Evelīna Armiša, Sudrabkāja. Laura, Uldons TV. Pulkstenis. Mēs, man liekas, mēs visi nokavējam. Go! Tāpatās, kas ir ar pulksteni? Pulksenis... Vispār mums nevienu nevar izdomāt. Edgar Fresh? Kas vēl bija? Skola kaut kāda, skolnieks. Par ko runā? Skolēna sapnis, es zinu, ka ir tāds. Nu šis neaprobežojas tikai ar YouTuberiem, tas ir kuņģis tur augšā. Ā, tas neaprobežojas ar YouTuberiem? Arī televīzijā, jā. YouTube kanāli. Jā. Bet viņus var uzrakstīt 7. Tas ir YouTube kanāls. Mēs ar Brālkausā, tas vienīgais, ko es vēl izdomāju. Nedod hintu, mēs vēl lielāku starpību uzvarējām. Mēs jau uzvarējām. Ar lielāku starpību dod vairāk punktu? Diemžēl nē. Hints, es skatījos šito pie vecmāmas pirms divām nedēļām 12. Naktī. Viņš arī bija smieklīgs. Viņš ir smieklīgs. Kā, nu, protams, kā kuram. Bet mēs noteikti zinām. Mēs noteikti 100% zinām. Jā, tas nav obligāti YouTube. Kas ir ar laiku saistīts? Kas ir tev? Labais laiks. Kas ir kāpēc labais vispār laiks. Palikt? Labais laiks. Labais laiks, jā, pareizais YouTubers, bet tas ir labais laiks. Okay, kāpēc nu, es pirmo reizi? Es jūs diezgan traki zaudējat, ir jau minūte 45. Jo, bet kas tas ir? Elzbet zīmēja pusnakti šeit 7. Come on! Okay. Es sāku ar pulksteni, tas ir nu, cilvēks smējas, jā? Ok, Elzbet, aicināšu tev atgriezties savā vietā. Elzbet, tā nebija tava vaina, mēs minējām YouTuberus. Jā. Tas nebija nejausmas. Roji iepazīstinās mūs ar šīs spēles rezultātiem. Jā, 4,6 sekundes pret minūti 45. Man liekas vairāk kā skaidrs, ka Kristiāns komanda ir uzvarējis. Es gribu zināt, kas ir tas kuņģis, ko tas bija, es biju domājis rakstīt, ha, bet es sapratu, ka es nedrīkst rakstīt. Un tie 4 cilvēciņi ir tie bundzinieki, jā? Tie skatītāji, kas smējās. Kur tu ieraudzīji kuņģi? Tu kā tu redzi augšējā kreisā burbulītis, tas, ko viņi saka? Jā. Tas ir, ko es sapratu, jā. Turpināsim ar spēli Zini vai Google. Man ir sagatavoti 6 dažādi jautājumi, katrai komandai 3. Es vērsīšos pie katras komandas ar konkrētu jautājumu. Jums uzmanīgi jāklausās un jāvienojas, vai zināt atbildi un atbildēsiet uzreiz, vai izmantosiet iespēju googlēt. Par katru pareizu atbildi komandai pienāks 3 punkti, bet par pareizu atbildi izmantojot Google 1 punkts. Par nepareizu atbildi pienāks cietumsots. Vai visiem viss ir skaidrs? Jep. Jā. Šito joku arī 30 gadnieki rakstīja. Nē, tas bies. Ah, bies. Okay. Tāpēc man ir 35-gadīga autori, 35-gadīgas vientuļas sievietes. Labi, sāksim ar Kristiānas komandu. Jā. Kristiānas komanda. Jā. Ilgas pēc kaut kā ir nostalģija vai nostalģija? Kā pareizi rakstām šis vārds? Otrais. Es zinu. Jā, Lauris. Tu Lauris zini. Man jāsaka, jā? Jā. Nostalģija. Ar L. Bez mīkstinājuma. Varbūt Latgalē. Labi, jūs varat vēl droši paspriest. Un... Nē, es jau saku. Nē, paļaujamies. Mēs paļaujamies. Viss nepārbaudam neko, es zinu. Laudis zinu. Ok, labi atbildi pieņemt un tā ir pareizi. Bēm! Jūs! Tev, bet vecīgi. Betas komanda. Kā ir pareizi? Olīva vai olīve? Man par šo ir bijuši ļoti daudz diskusijas ar vecākiem, ja? Un? Tāpēc, ka ir burciņas, uz kurām raksta olīve, un ir burciņas, uz kurām raksta olīva. Olive, angliski ir ar e. Jā, tā kā es domāju... Latvijas nevar. Ir ar a vai ar e? Olīva. Es nezinu, pagam. Es esmu redzējusi vairāk olīve. Jā, es teicu, ka olīve. Sakam olīve. Uz lielākās burciņu ir rakstīts olīve. Es esmu lasījusi daudz olīvu burciņas. Okay, olīva. Olīvas.
Olivetā. Jā. Jā. Labi, un šoreiz atbilde nebūs pareiza. Ei. Abi piesūdziet trīmīnēms. Cietumsots visam. Kristiāns komanda. Šī filma iespējams būs viena no Oskariem nominētākajām filmām šogad. Jau šobrīd IMDb topā tā atrodas starp 10 visaugstāk novērtētajām filmām. Tās režisors ir režisējis arī visas amerikāņu komēdijas The Hangover daļas. Nosauciet šo filmu. Es gribētu teikt Jokeris. Nē, nē, nē. Bet tas nē, nav Jokeris. Es tikko skatījos filmu, kurē tieši bija. Kas tā bija par filmu? Tā, ok, tā ir komēdija, vai ne? Komēdija. Man bail. Mušu vienkārši reiz 20 sekundes. Zināt tādu filmu Hustlers? Jā. Varbūt tā? Viņi pārāk. Es saku. Zinam vai googlējam? Googlējam. Googlējam. Ko mēs rakstīsim? Es domāju, ka 2019. Tas... Top komedijas? Nē, uzrakstam noteikti vispirms atrodam kas... Hangover to režisoru. Jā? Jā, un tad mēs googlēsim viņa filmas. Nu, vienkārši iegooglēsim viņu vārdu, tu parādīsies tā kā... Atcerieties, ka jums ir 20 sekundes. Ā, 20, ā, ah, ok. Jā, mēs varam nosīties vēl vienu kaut kādu video klipu YouTube. Jā. To beigās tikai pašās. To beigās. Esat gatavi? Jā! 3, 4, aiziet! Hangover... Rekur ir. Produce. Kasparo? Hangover producer Todd Phillips with Daniel Goldberg. Mums reikā... Joker, tad Joker! What? Joker. Ok, lai... Nu jā, ir. Jokers. Kāds sakars? Kāpēc es laiku gribējies domāt par komēdiju? Laiks atbildēt. Es jau pēdējais tam Jokers. Tas ir Joker! Rojas vaniņš ir skanējis, un tas bija Joker. Jokeris! Tas vēl joprojām ir Joker. Es jau teicu! Tad šoreiz es iegulētu vienu. Un tāpēc, zini, un es tieši domāju, kurā... Bet laikam... Pilms nerādījās, ka viņš arī Hangovers visu producēja. Kristiāna, tu esi satriek. Laikam internetā skatījās YouTube viģiku par man šī filmu netika. Ko bija ok. Labi, bet nav sausas. Man pasnāk. Nav sausas. Hipster. Viņi nezināja, kā rakst pareiz olīvas. No jau tā, kad es zinu. Iesim pie nākamā jautājuma. Betas komanda. Šo mūzikas balvu pasniedz kopš 2015. Gada, un tai tiek nominēta Latvijā labākie izdotie mūzikas albumi, neatkarīgi no popularitātes žanra vai citiem raksturlielumiem. Kā sauc šo mūzikas balvu? Bet tā ir muzikālā banka? Tāds ir jāsana. Gada... No, kopš 2015. Gada, tā ir diezgan jauna balva. Jā. Es zinu vienīgi tikai muzikālo banku un visu, un es zinu Latvijas lepnums. bet, Karla, vai tas ir tas, kur met alfā tas taloniņus? Tu nevar uzdot jautājumu. Tāpēc! Es tikko to izdarīju. Labi. Googlējam tad varbūt. Es zinu tikai muzikālo banku, es nevienu citu nezinu. Labi, googlējam varbūt. Okay. Man ir slinkums labi, googlēt. Vai jūs izvēlaties googlēt? Jā, mēs googlēsim. Mēs rakstīsim. Labi. Okay. Mēs rakstīsim. Latvijas albuma apbalvošana. Jā. O, jā. Jā. Jā, ok. Labi, mēs googlēsim. Jā, mēs varam. 20 sekundes. Sākam tagad. Pat man, ja tas arī būtu nosaukums. Gada balva, zelta mikrofons. Vai tas var atbūt? Yeah. Popmūzikas albuma balvu. Divkošu. Kāpēc jāspiež, ja var scrollēt? Tas ir stulba esmu, nu. Okay, Austras balvas. Nosaukts albums, kas atzīts par šī gada. Varbūt tas ir Austras balvas. Ok, viss jau sen ir laiks, es aizdomājos pats. Labi, jūsu atbilde. Es gribu saprastīt savām komandas biernēm. Vai jūs domājat, ka zelta mikrofons, vai jūs domājat, ka Austras balva? Man liekas, ka zelta mikrofons ir vecāks. Jā, viņš ir vecāks. Viņš ir vecāks. Tas ir gudra. Es to visu laiku teicu. Es nezirdēju. Beta goda vārds. Nu, sākam Austras balva, meitenes. Jā, jā. Jā? Okay, jā, jā. Austras balva. Un atbilde ir pareizi. Jūs iegūstat vienu punktu. Pārsteidzoši. Wow. Kristiāns komanda. Tas ir visizplatītākais elements visumā, un ķīmisko elementu periodiskajā tabulā atrodas pirmais. Kā sauc šo elementu? Lai iet. Paldies, raidījums ir beidzies. Visu labi visiem. Paldies producentiem, Armand. Es žikstam. Jā, ir labs. Kristiāna vienmēr pasaka, ka es zinu, tad pasaka, ko pilnīgi zini. Ūdeņrads vai Helijs? Ūdeņrads vai Helijs? Ūdeņrads vai Helijs? Apzīmē viņu ar H burtu. Vai ne? Blink. Nu, jā, H2O ir ūdeņrads. Ūdeņrads vai Helijs? Ūdeņrads vai Helijs? Ūdeņrads vai Helijs?
Es teiktu, Kārli, Kārli, noblīkšķin divreiz. Nolasīt vēlreiz? Noblīkšķin divreiz, ja tas ir Hēlijs. Nola. Tas nevarētu būt gaiss? Nē, tas nav. Gaiss? Kāpēc manā komandā nevarētu būt eņģeļ? Labi, jūs zinat vai jūs googlējat? Bļāviens, kas ir? H. Medļēvi pirmais elements ir. Kristian, viss izplatītākais. Man liekas, ka nav. Tas ir ūdeņrads vai... Pagaidi, nē, tas nav ūdeņrads. Vai tas ir Hēlijs? Tas nē, Hēlijs. Viss izplatītākais. Man liekas, jums ir jāpaļaujas uz darbu. Bet nav zelts. Ūdeņrads. Zelts. Paga. Tas ir ūdeņrads. Nē. Ūdeņrads vispār ir. Ir ūdeņrads. Nav, Kristian. Nē, paga. Šīdēt gaiss. Tas nav. Kas mums ir visvairāk koki? Koki? Uz paga, zemes, Arman. Ūdeņrads. Nē, noteikti nav. Noteikti. Tu esi kapteini, tu vari izlēmt vienkārši vienpersoniski. Es zinu, ka esi kapteini. Nu labi, tad tu vari izvēlēt. Es saku ūdeņradis. Vajadz ņemt. Kristiāna, tu esi ņemam, ļoti precīzā. O, jā, ir pareizi. Nopietni, ūdeņi radis. Ej, labs. A, kurš tad jā, tas ir burtiņš? Jā, un es mācījos humanitārijā klasē. Ej, uz piesti, okay. Piesties. Ej, bet pagaidām jūs sapat, jūs esat kats pa vienu reizi bijuši ļoti gudrs, man vēl jāmēr. Kristiāna, tā bija lieliska cīņa, jo Armands tev ļoti palīdzēja. Es zinu. Varēj? Es uzvedināju. Uzbudināju. Armand pasaulē visizplatīgākais ir gājas. Bet tā te nav. Padomā, kas šobrīd telpā ir visvairāks. Gaiss. Labi. Tas kārtībā. Iesim tālāk. Beidzis komandu. Atvēl tavu. 1986. gada 26. aprīlī notika viena no mūsdienu lielākajām katastrofām pasaulē. Nosauciet līdzīgu katastrofu, kas notika 2011. Gadā. Vai nolasīt vēlreiz to gadskaitli? 1986. gada 26. aprīlī notika tā viena... Tā nav černobiļa, tā ir? Noklausies jautājumu. Es jā, un man jāpasaka līdzīgs kaut kas. Nu, vai 2011. gadā uzsprāk kāds atomreaktors? Es nē, tas ziņas nelas. Es biju pārāk jauna tie laikā. Cik tā bija gada? Es neko nezinu. Vai patika viņu jautājumu? 8 vai 9? Paga. Jā. Pagaidi. 86. gadā tev bija 8 gadi. 11. gadā tev bija 8 gadi. Bija Černu. Es rādu. Tis ir pārāk. Es zinu, ka ir kaut kādas Černobiļas un Fukušīmas, bet kas tieši vien zina, kā kādā laika joslā viņas tur ir, un kāda tsunami vēl, un kaut kādas tās vētras, un šausmīgs sarežģīt. Bet kādas vēl katastrofas vispār var būt? Zemestrīces, tornādo. Jā, bet vai to visi zināt? Zinot, tornādo. Tas nav, vai tas visu pasauli ietekmē? Tas visu pasauli ietekmē. Jo tur bija viena no pasaules lielākajām katastrofām. Zemestrīces ir katastrofa? Jā. Jā. Atkarībā, cik spēcīgs, bet jā. Tikai slikti laika. Jā, laika. Es ļoti slikti laika. Prognos trešā negatīvā zemestrīce. Labi, googlējam. Labi. Okay. Tu esi gatavs? Googlēju, es aizmirstu to datumu. 26. aprīlis. 26. aprīlis. Černobiļa. Nu, bet kas tad? Ātri googlējam tālāk. Ko tālāk? 2011. gada katastrofa. Kaut kāda atomreaktora. Es nemāku tik ātri. Es teicu, ka man nevajag šo darīt. Laiks. Nu, tā Fukušīma, es jā, pareizi. Paldies. Beidzo. Gan drīz trīs punkti, šoreiz viens punkts. Palīdzību mums. Tad, kad Kristiāna ilgi mīn, tad ir hi-hi-ha-ha. Tad, kad mēs gribam padomāt, tad ir sokieto, jo tāpēc, laiks. Tāpēc, ka tev bija pareizā atbilde, tu kaut ko... Oh, tāpēc, ka es esmu nepašpārliecināta par sevi. Un vispār iepriekšējā raundā minēja googlēt 27 sekundes, jo es aizmirsu pasīties uz laiku. Un kāpēc es par to nesūdzos? Vispār tiešām, nu viens redzēs, ka šeit būs kaut kas godīgi. Tātad. Roj, kāds šobrīd ir kopējais rezultāts? Kristiāns komandai ir 10 punkti. Wow. Cīs pampi. Ok, un Pētas komandai ir 4 punkti.
ļoti. Kā? Jābūt bišķi vairāk, vismaz bišķi vairāk. Es, nu, man tā sanāca. Mēs esam sekmīgas. Ja jums ir kādas sūdzības, jūs varat pēc spēles iesniegt. Jūs būsiet vai vinnējuši vai zaudējuši. Labi. Lūdzu. Lūk, esam atgriezušies pie laimes un nelaimes rata, kurā jums būs iespēja iegūt papildus punktus vai pat tos dubultot, bet, ja jūs uzgriežat, piemēram, galvaskausu, tad jūs varat arī zaudēt visus līdz šim iegūtos punktus. Bet tur, kur mēs redzam jautājumu zīmītes zem cipariem, tas nozīmē, ka jums būs jāizpilda kāds konkrēts uzdevums, lai realizētu šo te iespēju. Roi, kā tev šķiet, kuram vajadzētu nākt griezt pirmajam? Nāks griezt ar vismazāk punktiem, tā ir Betas komanda, un jums jāizvēlas, kurš no jums nāks griezt. Kuram ir laimīga roka? Man ļoti liekas, Kels, bet ir laimīgs, tā kā laimīgs cilvēks, veiksmīgs. Griešana. Tu esi eņģels. Nē, nav. Ai, jā, sorry, tu neesi eņģels, bet viņa bija eņģels. Es vairs cik ir kaitinoši. Jūlī puķa, es esmu uzskatījis. Šis nav tik svarīgs jautājums, par šo nav punkts. Elspēc, pasakotēji. Griez stipri. Nebaidies. Super. Ja viņš visi būtu mīroņa galva tagad? Ja tu uzgriezīsi skeleta galvu, tu esi ārā no mūsu komandas. Vai cik jauk. Oh no! Ak, oh no! Oh! Reāli uzgriezi vislabāko lietu, kas te vispār bija. Tātad tā ir iespēja iegūt plus 20 punktus. Tāpēc aicināšu tev atgriezties savā vietā. Ezi, viņiem būs viens jautājums. Grib, lai tu uzvari. Tagad jāskatās, kāds jautājums. Roj, kur mums ir grušķkaste? Grušķkaste mums ir savā vietā. Jā, nē, jūs varat, nu, droši vien, ka tu labāk, ja tu es, mēs. Nē. Nē? Kā mēs darām, Roj, vai var mainīties griezējus uz uzdevumu? Es nezinu, bet pasakot, man labi piestāvis tā grušķkas. Drīkst mainīties, labi. Viņa drīkst. Pilnībā komplementē manu krāsa stāstu, man nav. Tu vari jums, protams, saules pirks spēlēt basketbolu? Tās vēl spēlē basketbolu? Jā, bet... Es nekad neesmu redzējis tik skaistu grušķkas. Es jau biju kādu miskas tagad mājās. Tātad man ir divas jāiemet. Tev ir viens izmēģinājuma metiens, kurš neskaitīsies, ja tu viņu trāpīsi, tu tikai piešauj savu foršo rociņu, un tad tev ir jātrāpa divi pēc kārtas. Tev tiešām liekas, ka man roka ir forša. Jā. Paldies. Ejau. Tā man vajadzēs vairāk vietas. Oh. Mabig. Lai var atvēsēties. Jā. Būs, bet bija labi īstenībā. Bija tuvo. Man šie divi man ir obligāti jāiemet. Ļoti man ļoti žēl, ļoti tu. Pilnīgi. Tev ļoti labi sanāca. Paldies, bet mēs nedabījām nevienu punktu. Nevienu? Jā, ja mēs būtu iemetus, mēs būtu vadībā. Nu, kas? Nu, aicināšu Kristiānas komandu. Kristiāna, kuru tu upurēsi? Vai tu upurēsi pats sevi? Es upurēšu Armandu, jo, nu... Lai veicis. Dai. A pagaidi, viņš būtu dabūjis 20 punktus, ja trāpītu miskastē papīrīt? Jā. Jā. Jā, bet paskaties, cik Betai labi veicās. Tu nedrīkst sevi pazemot tagad. Ja tu uzgriezi plus 20, tev ir jābūt precīzākam obligāti. Obligāti. Viņš ir izbijis basketbolists, viss kārtībā. Armand, tas bija ļoti ne entuziastiski. Nav vienu. Jā, tā jums arī. Minus 5 punkti. Armand. Bez jautājuma zīmītes. Esam ļoti tuvu tagad. Vienkārši mīnus 5. Vienkārši mīnus 5. Vienkārši mīnus 5. Armand, tas bija pārāk ātri. Armand, ar jautājumu. Apsveicam laimā. Jā. Kaut ko proti. Es šo galdu varētu pārnest diezgan efektīvi. Ko? Paldies tev. Tā, ok, Kristiāns komandai ir 5 punkti, 10 mīnus 5 smāks rēķināt to. Un Betas komandai 4 punkti. Ko tas satraucies? Tikās rauj, tu vienkārši esi šodien blonds, un tas ir visiem. Jā, es esmu tā meitene, kurā ir melni matu, viņa izbalina, viņa nesanāk. Mēs visi zinām to meitu. Jā, mēs... Bet labi, tas nekas, jo pavisam drīz būs punktu inflācija, un jūs varēsiet atgūt savus punktus. Nākamā spēle mums ir ziņu karuseles. Roj, mums būs nepieciešama augšuplāde un lejuplāde. Leju augšu pielādē. Un kuru komandu tu izvēlēsies uz pirmo lozi? Es izvēlēšos... Ok, Betas komandu. Tagad tu pati sāc jau... Tā, Elsbet, augšplāde vai lejuplāde? Nē, ne man. Es jau griezu... Kāpēc tu visu novēlu? Tu esi jaunākā droši vien, jā? Nu, jā.
tā viņi dar. Nē. Nē? Lot. Varbūt tu pati vēlies pieņemt lēmumu? Labi, augšplāda. Uf, cik pārliet. Es nepadomāju par to vienkārši šāvu tumsā. Nevajag domāt. Jā. Tas ir, ko mēs esam sapratuši. Share vai hide? Es negribēju šito. Jums jāiztēlojas, ka Facebookā sakojiet lapai ziņas.lv.lv, kas izplata un pārpublicē ziņas. Iepazīstoties ar ziņas virsrakstu un pavadtekstu, jums jāsaprot, vai tā ir uzticama un jāpieņem lēmums ar to dalīties vai paslēpt no savas laika joslas. Mēs jums rādīsim šīs ziņas un jums 20 sekunžu laikā jāpaspēj vizuāli apskatīt ziņu, iepazīties ar tās virsrakstu un pavadtekstu un jāpasaka share vai hide. Esat gatavs? Jā. Labi, lūdzu attēlu. Reāli, es neredzu. Neksē pensijas, bet labuma pensionāriem nekāda par tādu. Nē, hide. Šitas hide, pasties, viņi kaut kādu stulbu mīmu ir ielikuši tajā bildē. Kaut kāds boomers. Labi, laiks. Tas laiks. Ir hide. Tas jūs sakat hide, un kāpēc jūs tā domājat? Tāpēc, ka tur ir kaut kāda boomer karikatūra. Bē, viņš tā dar, tas ir hide. Kāda? Boomeru karikatūra. Pareizā atbilde ir hide, un materiāla mērķis ir parādīt, cik visi ir slikti un cik ļoti visi mūs apbižo, bez jebkāda pamatojuma. Kā arī rakstam nav nekāda sakara ar pensiju indeksāciju. Lūdzu attēlu. Sirmgalba pārdev dzīvokli kaimiņiem jau gadus piesti dzīvot bez tualetes. Šeit tās ceturtās studijas sižets. Nē, es to saku ar visu cieņu. Tas ir saturs, ko es patērēju. Ok, 20 sekundes ir pagājušas un share vai hide? Es teiktu, ka pat share. Varētu būt paties, jā. Share, un jūs atbildējāt pareizi. Share, tāpēc, ka ir īsts stāsts par pensionāru strīdu ar kaimiņiem no lsm.lv. Tā nebija. Iesim tālāk. Esat gatavi nākamajam? Jā. Jā. Labi. Lūdzu attēlu. Jūs arī lietojat Lenoru. Nu, šitas ir high. Nu, kas tā pa bildi? Viņi mēģina mums iebiedēt. Tā ir antireklāma Lenoram, un to vispār gan jau uztaisīja kaut kāds pervols. Šitas ir high. Tu esi precīza. Rakstos nedrīkst. Un principā arī to arī visu arī pareizi noraksturoja par šo kļūdu. Jā, es tādu gudu. Jo visi mīkstinātāji teorētiski palielina uzliesmošanas riskus, bet šī ir vienkārši panikas sēšana un vienas firmas produktā nomelnošana. Jā. Esmu vienkārši ļoti gudra. Ok. Super! Esam tikuši galā ar vienu komandu, tagad mums ir jāiet pie Kristiānas komandas. Šajā uzdevumā jūsu komanda iejutīsies lsm.lv žurnālistu ādā. Jums būs kopīgi jāuzkonstruē raksts. Jums tiks dots īsts notikuma apraksts un no dotajiem variantiem būs jāizvēlas viens visatbilstošākais, viskorektākais virsraksts, attēls un raksta teksts. Es piedalos. Es arī labi. Esmu iekšā. Jūs piedalāties šajā spēlē? Jā, davai spēlē. Paldies. Kas tas par prikolu? Tātad iepazīstināšu jūs ar notikumu. 2019. gada 9. oktobrī Turcija sākusi plašu uzbrukumu kurdu kontrolētajām teritorijām Sīrijas ziemeļaustrumos. Tādēļ ārlietu ministrija atkārtoti un stingri aicina ceļotājus neapmeklēt Turcijas-Sīrijas pierobežas reģionus, kā arī izvairīties no Turcijas-Irākas pierobežas reģionu apmeklēšanas. Valstī saglabājas augsts terorisma draudu līmenis, kā arī iespējami protesti un demonstrācijas. Ārlietu ministrija aicina izvairīties no cilvēku masveida pulcēšanās vietām un būt īpaši uzmanīgiem uzturoties turisma apskates objektos. Es saku, ka otrais. Jā, ļoti labs, ļoti labs šitāsēm, jā. Tāpēc, ka brīdī ir uzmanīties Šarlmalšu slainas pludmalēs, tas ir ļoti... Vēlreiz? Šarlmalšu slainas pludmalēs. Tas ir ļoti tāds specifisks virs, nu tieši, tur ziņa bija par to, kad ir šī tā komforts, diskom...
strīds. Tur ir maz diskomforts. Nelaus tāds diskomfortiņš. Esiet uz. Karš jebšu diskomforts. Labi, kurš attēls būs vispiemērotākais? Jā, ejam tālāk. Es domāju, ka otrais ir. Man vienkārši liekas, ka vajag uzlikt pludmali. Tā nav gluži Turcija. Nē, tu esi bijis Turcijā? Tu... Jā, jauns, kad bija. Tad 2008. gadā, ka visi brauc, jā. Tā kā bija traknieka. Tā kā bija traknieka. All inclusive 7 zvaigžu. Mēs nezināju, ka ir 7 zvaigžu. Jā, tas bija tik labi. Tur bija tāds bankets katru vakaru. Tā. Bet tur bija tādas prizināšanas. Bet zini kā? Nē, okay, pirmā bet sprizinā, noteikti. Pirmais vispār Rio de Janeiro. Otrais, es arī nezinu par Rio de Janeiro, honestly. Otrais ir ļoti tāds. Pirmajā bildē? Jā. Ir. Tas ir, jo tas Jēzus tur kalnā. Paskaties, re, kur ir labi. Pasties, paras Turcijā, re, kur viesnīca daudz un re, kur ir pludmali daudz. Bet ziņa bija par to, ka ir kara zona. Nu, tad ejam šitā jālīdz. Jā, ņem, lai, paimās, ir... lai viņi nebrauc, tur ir karš. Jā. Bet tas ir diezgan, bet tas arī ir ļoti tā muldinoši, kad, nu, karš. Muldinoši, tu teici? Malsinoši. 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 Es teiktu, malsinoši, ne? Malsinoši, jā. Latviešu valoda ir mana stiprā pulsa. un rapraksts. Pamattekstis, jā. Tu kā mēs par šo teikt vienosimies, mums būtu jālas visiem kopā, viņš skaļ. Tu māki lasīt ar mani? Nē, kad es lasu katrs savējo, un tad... Manuprāt, ja es drīkstu kaut ko teikt, tad pēdējais variants ir viss patiesākais. Pirmais ir tāds vispār tāds tā kā vērsts uz bļāviens jauka atpūta var pārvērsties asiņainā murgā. Nu, kas tās par ziņā? Nu, dažreiz arī tā žurnālisti raksta. Jā, Kristiāna, tāda kāpēc otro, ne? Kā ir ar otro? Un otrais arī tur padomājiet vēlreiz. Nu. Ar otro man nepatīk tas, ka vienkārši man ir godīgi. Jā, nu, tavuprāt, atbildi. Same. Tas ir tavuprāt. Tev tā liekas. Viss šis vienkārši ir mazliet malsinoši, tāpēc. Domāju, ņemsim trešo. No labi, tad spiežam publicēt. Nu, publicējam. Aiziet. Pagaid, bet mēs varam bildīt arī vienā, ja mēs pilnībā, jā, tā ir. Otra tā tur, kur sasprezinām. Man liekas, ka nebūs pareizi. Bet... Nu, lai iet. To mēs noskaidrosim. Nu, nu. Aiziet. Nu, aiziet. Aizvries, Beta. Iesatīs ar kausu. Apsveic, jūs esat izveidojuši rakstu LSM.lv portālā. Virsrakstam taču, jā. Tātad viss korektākais virsraksts bija... Turistiem ceļojot uz Turciju jābūt īpaši uzmanīgiem. Yes. Brīdina uzmanīties Šarmelšeikas pludmalēs bija kļūdains, jo Šarmelšeika ir Ēģiptē, nevis Turcijā. Es to zināju. Un virsraksts. Svarīgs brīdinājums par Turciju lasi, un tas var izglābt tavu dzīvību. Nav korekts, jo spēlējas ar emocijām un lasītāji mēģina iebiedēt. Tātad attēls, pareizais bija trešais attēls, kurā attēlota Turcijas pludmale. Pirmais attēls bija nepareizs, jo tajā redzama slavenā Rio de Janeiro Jēzus statuja. Šito tiešām zināju. Un otrais attēls arī nebija īstais. Tā ir veca sprādziena bilde no 2016. Gada, kas neilustrē šobrīd notiekošo. Pirmais teksts nebija pareizs. Jauka atpūta var pārvērsties asiņainā murgā un pat beigties letāli. Ārlietu ministrija aicina neapmeklēt Turciju. Šis teksts ir pārspīlēts, nekorekts un spēlē uz emocijām un bailēm. Otrais teksts, ja plānojat doties uz sarkanās jūras pludmalēm, padomājiet vēlreiz. Tajā ir viena faktoloģiska kļūda – sarkanā jūra nav Turcijas tuvumā. Tas arī viss. Tūlīt Rojas jūs iepazīstinās ar punktiem. Kristiānas komanda ir ieguvusi 40 punktus. Un Bets komanda ir 60 punktus. Lūk tā. Un vēl es vispār kaut ko biju pateikt par Turciju. Tas ir aktuāli ziņš, ir aktuāli ziņš, kāds zina kaut ko par Turciju. Jā, jo es ar ģimeni visu laiku mēs ceļojam pēc iespējas tuvāk tām konflikta zonām, jo tur ir vislētākie kurorti. Un tur viss ir kārtībā. Nu nav tā, ka tur aizbrauc un tev nošauj. Tur ir tik lēti, tur reāli cilvēki ierodās, viņi nokaulē uz pusi to cenu. Bet cik reizi tevi apstādina līdz tiec līdz savai viesnīcai? 10. Ar visiem automātiem. Tā ir viltus ziņa, Roja. Roja Senziņš. Es jūs iepazīstināšu ar nākamo spēli – Story Time. Šajā uzdevumā mums būs nepieciešama augšuplāde un lejuplāde, Roja. Jā, Kristiāņ, jums ļoti neveicās iepriekšējā raundā, un jūs komanda sāks, un
Armands pildīs uzdevumu, kur jūs izvēlaties no augšuplādes vai lejuplādes? Kur jūs izvēlaties? Augšuplāde vai lejuplāde? Ko tu izvēlies? Dāj iekačāsim kaut ko. Dāj iekačājumu. Lejupielādējumu. Ā, ok. Es atvainojos, tiešām nesaprotu dažreiz, ko tu saki, Armand. Un atceries, tu var dabūt 50. Dā. 19 punkti. Armi, tev ir ļoti paveicies, jo tu esi saņēmis vēstuli no tuviniekiem Nigērijā. Tev tuvinieki beidot atsaucās. Tātad, es tev nolasīšu priekšā vēstuli, kuru tu it kā esi saņēmis e-pastā. Tev uzmanīgi jāklausās un pēc tam šie lieliskie jaunumi un dzīves lielākā fortūna vienkārši jāatstāsta saviem komandas biedriem. Taču ir daži noteikumi. Tu nedrīkst izmantot parazītu vārdus, kā piemēram tā kā vai ē vai ū, ā. Neizmantojot nevienu no aizliegtajām frāzēm, komanda iegūst 50 punktus. Par katru kļūdu tiek noņemti 5 punkti. Atgādini, ka jārunā ir vismaz 30 sekundes no vietas. Tā vēstule ir atrasta internetā un visticamāk tiešām ir izmantota kā krāpšanas metode. Mēs varam tā lēnāk. Jā, jau bišķiņ malsinoši šitais viss ir. Jā, jā. Iesgan malsinoši. Ļoti cienījamais Armi. Es esmu doktors Bakare Tunda, Nigērijas astronauta brālēns gaisa spēku majoram Abahe Tunde. Viņš bija pirmais afrikānis kosmosā, kad viņš 1979. Gadā veica slepenu lidojumu uz kosmosa staciju Saljut 6. Viņš tur iesprūda. Viņš ir labā humorā, bet vēlas atgriezties mājās. 14 gadu laikā, kopš viņš ir atradies stacijā, viņš ir uzkrājis lidojuma samaksa un procentus gandrīz 15 miljonu ASV dolāru apmērā. Ja mēs varam iegūt piekļuvi šai naudai, mēs varam ievietot pirmā iemaksa Krievijas kosmosa pārvaldes iestādēs par Sojuz turp un atpakaļ lidojumu, lai viņu atgrieztos uz Zemes. Līdz ar to mani kolēģi un es esam ar mieru pārskaitīt kopējo summu uz jūsu kontu. Ar cieņu doktors Bakare Tunde, astronautikas projektu vadītājs. Šis ir tas teksts. Un vai tu esi gatavs? Jā. Super. Roji, 3, 4, aiziet! Man doktors Bakare Tunde uzrakstīja šodien e-pastu, es biju pilnīgā šokā. Viņš ir tas astronautu fiziķis, kurš arī vienmēr ir pārstāv diezgan labā humorā. Un šoreiz viņam ir ļoti labi jaunumi par naudas summu, kuru viņš ir gatavs man atsūtīt tikai tad, ja es viņam iedošu piekļuvi saviem kontiem. Tur summa ir USD 9 miljoni dolāri, vai kā viņš teica atkal USD. Un ja vien es viņam iedošu piekļuvi, tad konkrēto summu 9 miljoni USD viņš atstādīs man. Paldies. Paldies. Viss? Nu, ko meitenes? Viņš visu izdarīja. Viņš vairs nav mūsu komandā. Viens E, manuprāt. Roju, kā to likās? Man likās, ka bija tikai viena aizķeršanās. Pašā sākumā esot bijis viens mansiņais E. Man liekas, ka tur bija, man liekas, ka tur bija galotne, tāpēc, ka burts E vai A, un tāpēc viņš tā kā pavilka viņu bišķiņu garāku. Tā. Varbūt Latgalē tā. Varbūt, jā. Bet te ne, Rīgā, te mums tā nav. Nu, labi, labi. Labi, kas atliek Betas komandai? Betas komandai atliek B uzdevums, kurš saucās Sapņu, Tulks un Roji. Kas no viņiem pildīs šo uzdevumu? Jā. Šo uzdevumu pildīs Lota. Mhm. Jā. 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 Lota, iepazīstināšu tevi ar uzdevumu. No kādas sapņu tulka grāmatas esam apkopojuši dažādus faktus, kas balstoties uz šīs grāmatas saturu, jūs pēc pamošanās sagaidītu tuvākā vai tālākā nākotnē. Koncentrēsimies tieši uz pārtikas produktiem. Es tev nolasīšu priekšā šos it kā faktus. Tev uzmanīgi jāklausos un pēc tam šie pareģojumi brīvā formā jāatstāsta mums pārējiem. Izskaties ļoti... Iepriecināti. Jā, man ļoti patīk. Esam ar tevi. Ļoti patīk šis uzdevums. Tieši cerēju, ka šis nebūs man, bet labi. Pagaidu, viņai jau izlasīju, kas viņai? Nē. Es tagad lasīšu, jā? Vispār sako līdzi, nē?
Viņa domāja par... Par ko domāja? Es domāju par to, šo, šis ir sarežģīts uzdevums. Šis ir! Sapņu tulka grāmata vēsta, ka miegā redzētās rozīnes nav laba zīme. Tad romantiskās attiecībās sagaidāmi kaislas uzliesmojumi, kas mīsies ar vienaldzību vai pat nepatiku. Tas par rozīnēm, ja vienkārši tās jums parādās bez konteksta. Nedod Dievs, jūs tās ēdat. Tad būs gaidāmas ķildes ar kaimiņiem vai draugiem, turklāt pastāv liela iespējamība, ka neizdosies tas, ko esat ieplānojis. Sapņu tulks skaidro, ka jums vairāk paveiksies, ja miegā redzēsiet etiķi, jo tad sagaidām spēcīga kaisla, kas pāraugs nopietnās attiecībās. Redzēt sapnī baltmaizi nozīmē neizbēgamas nepatikšanas, raizes un sliktas ļaužu valodas. Sliktākajā scenārijā pat trūcīgu atlikušo dzīvi. Jums, pamūstoties, noteikti vajadzētu pārdomāt attiecības ar tuviniekiem. OK. Vai tu esi gatava? Tu izskaties ļoti gatava. Es neesmu, bet es varbūt arī esmu, tāpēc var droši spiest. Labi, 3, 4, aiziet! Tātad, sapņu grāmatā dzirdēju par to, ka ja sapnī... ja sapnī redz rozīnes, tad tas liecina par vienaldzību. Ja sapnī redz baltmaizi, tad tas liecina par to, ka būs sliktas attiecības ar kaimiņiem. Ja sapnī ēd rozīnes, tad tas liecina iespējams par kaut ko labāku, ko es īstenībā neatceros, bet jūs varat droši izlasīt to, un tad jūs arī zināsiet. Ja sapnī redz etiķi, tas liecina par kaut ko labu, kaut ko ļoti, ļoti labu attiecībās, par kaisli un mālats. Ai, labi, super! Labi. Lota, tev ļoti lieliski veicās. Bija viena pauzīte, man liekas, tas arī viss? Bija viena pauze un bija viens ē. Bija. Nē, bija tikai viena kļūda. Roja, kā tev liekas? Ai, jā, tikai viena kļūda. Bet mēs tiešām neviens nedzirdējām nevienē. Katrai komandai pa vienai kļūdai, tātad, Roja, kāds ir kopējais rezultāts šajā brīdī? Kristiāna komandai ir 90 punkti. Wow. Wow. Bet tas komandai ir 109. Wow! Šis raidījums ir pietuvojies beigām un ir laiks noskaidrot, kura komanda šajā sērijā ir uzvarējusi. Kurš te galu galā ir gudrākais un kurš kontrolēs internetu? Un to mēs noskaidrosim ar laimes un nelaimes rata palīdzību. Iepazīstināšu jūs ar ratu, kurš ir palicis vēl radikālāks. Kā mēs redzam, ka galvas kausi mums ir palikuši vairāk un kā arī reizināt jūs vēl joprojām varat ar divi, bet... Jūs varat iegūt arī 150 papildus punktus un 100 papildus punktus. Roj, izvēlēs komandu. Kura griezīs pirmā? Es nezinu. Man vienmēr šis... Es vienmēr ņemu tai, kurai visvairāk ir ko zaudēt, vai arī ņemt, kurai visvairāk ko iegūt. Ko? Jo jūs varat zaudēt un uzvarēt. Jūs varat saprast, ko es teicu. Varbūt pats nesapratu satvainot. Es sapratu. Du, es vai tu? Es nāc ko darīšu, es iešu. Es eju, ar man es paņemam eju. Paņemam to 150 punktu. Paņemam, yeah. Un komandas kapteini ņem uz sevi. Kristiāna. Easy, mierīgi. Nebūs. Var piecelties stāvus pozāt. Man svīst rokas. Nāk jau 150, reku jau. Peld jau, peld šur. Nav. No. Oh, okay. Oh. Ej, bet labi. Plus 15 okay. Punkti. Okay. Kurš griezīs? Lotu, tu vēl neesi bijis pie rāta, vai tu vēlies? Es nezinu, man ir tik laimīga roka kaila. Es arī man nezinu. Bet jūs griez ar kāju. Mm. Lotu, tu vienmēr esi tik pārliecinoši. Ziniet, man pārliecība vienkārši vairs nav pēc šīs spēles. Tātad egriez ratu. Labi, super. Labi, aicināšu to vietā. Izcilu. Tikai neuzgriez skelet galvu. Jā. Es stipri. Un pašpārliecināti. Ne stipri vai stipri? Stipri. Es vispār es neuzsos viņas rokai. Es tiešām nejūtu no tevis to pašu tā kā visu enerģiju, ko tagad, es jūtu. Pagad. Bet pozitīvas domas ir kā, ka jums uzgriezīs 150. Wow! Bet ar jautājumu. Wow! Tieši tā, Kristiāna. Ar jautājumu. Jā, tieši. Bet es atbildēšu pareizi. Es teicu izstāt pēc. Viss ir sīkā. Nē, bet jā. Mēs neko nezaudēsim. Jā. Es jums uzdošu jautājumu, un jums 5 sekunžu laikā ir jāatbildes to.
Nosauciet trīs olimpisko medaļu ieguvējus, kas pārstāvējuši Latviju. Māris Štrombergs, Igors Miglinieks un Lesija. Wow, bet tuvu. Šoreiz jūs neiegūstat tos 150 foršos jaukos punktus. Pagaidi, tad Māris Štrombergs nav nekad dabūjis zelta medaļu. Ir. Ne, viņš vienkārši ir divreiz pārstāvējis un divreiz arī ieguvis. Nu, tad mēs, nu, bet vai tad nav, tas sanāk, pa viņu mēs nedabūjam divus? Trīs olimpisko medaļu ieguvējus. Vai es varat nosaukt, lūdzu, lai skatītāji arī zina, kādi ir šie trīs olimpisko medaļu ieguvēji? Jā, Kārli, tu vari nosaukt? Nu, Lūsis Čēpmetais, tas pats Māris Štrombergs un, piemēram, Uļana Semjonova. Jā, pareizi. Jā, un, piemēram, viņš ir izglītots. Lūk. Uļana gan ieguvara kopā startējot, pārstāvot Padomju Savienību tajā laikā. Jā, bet... nu skaitam. Mēs skaitam kā latvieti. Lesija šoreiz gan nebūs, bet Lesija arī ir diezgan jauka. Tu domāji to suni? Jā. Kristiāne, jums nekas cits neatliek kā upurēt, izvēlēties griezēju un nākt un riskēt, mēģināt uzvarēt. Mums nav. Jā. Nu, tev sanāca iepriekšā reiz labi, es domāju, ka varētu vēlreiz atkārtot savu veiksmes gājienu. Super. Ja viņi uzgriež kaut ko, kas viņiem palīdz dabūt punktu, mēs arī griežam vēlreiz. Ok. Nu jā, mēs... Ja es izlakšu, bet tā, es izlakšu pa logu, tad arī izlakšu pa logu. Es nībā jā. No vien? Jā. Kaut kas šeit nav. Labi. Tev nav vēl, tev ietirs tas mati tajā? Man ir nedaudz. Nē. Iespēja. Wow. Ko tas nozīmē? Iespēja reizināt divreiz. Vai jūs esat gatavi? Jā, pat klausamies. Jā. Nosauciet trīs sporta veidus, kuru nosaukums nebeidzas ar balls. Hokejs. Viegla atlētika. Un tālēkšana. Nē, tas ir viegla atlētika arī not. Ir, ja? Super. Yes. Oh my god. Armand, nopietni neviena tā nosauca. Es teicu golfs. Nē, man liekas, teicu boks. Es teicu golfs. A, golfs. Oi, nu tā jau mums ir pa četri. Četri, jā. Jā. Bet īstumā, es diezgan ilgi sākumā sāk galvā iet visiem sportiem, kur beidz ar balls. Tātad punkti dubultos ir, oi? Sveicam laimētāju. Labs, ev, un laimīgs tagad griež. Un mums jau vispār ir chill tagad. Kā būs, tā būs. Bet vēl viss var mainīties. Jā, jūs esat izvirzušies vadībā, bet... Ei, tu nosci, ko? Bet es komanda. Mēs griežam vēlreiz. Jums nekas cits neapliek. Mums nav ko zaudēt. Mums jāgriež vēlreiz. Jums ir ko zaudēt šī spēle. Jā. Bet tu vēl neesi bijusi šajā redījumā. Bet, ja, nu, zini, ja tur būs tas mīnusiņš, nu? Nē, nu vairs neko. Ja būs mīnus, tad ejam uz pilnu banku un esam kārtīgi lūzeri, nevis tā pa bišķiņai, bet tu tā kārtīgi. Jā. Pagājušās sērijas kausa ieguvēja Beta, griezīs laimes ratu un vai viņi izvirzīs savu komandu vadībā un uzvarēs, vai arī paliks šoreiz zaudētājos Beta. Tā, es griezīšu no apakšu uz augšu tagad. O! Un tā ir jauna taktika. Ok. Mati. Man bail par matiem. Sims. Pirms svinam mums sākumā jāapsveic ir pretinieki. Armand, ir vēl jautājums viņam. Jā. Vēl ir jautājums. Viņi vēl var saglābt savu godu un nepabeigt ar nula punktiem. Jā, nē, vēlreiz davai par sportistiem kaut kādu vēsturu, pēc ka mēs toši ļoti labi šo zinām. Nosauciet trīs upes Latvijā. Lielupe, Gauja, Daugava. Nu, vismaz. Roj, iepazīstinās mūs ar kopējo rezultātu. Punkts starpnības ap komandām bija 101 punkts. Jā, es pareizi protu reķināt, ko es apšābu. Un ar 210 punktiem, jā, es pareizi protu reķināt, šajā epizodē uzvar Kristiānas komanda! Wow. Mēs pēc tam priecāsimies. Mēs sākumā apsveiksim pretinieks un tikai tā. Ceļojušais kaos. Pēc tam. Yes! Pēc tam. Es ņem to kausu līdzi pie viņiem un tad piepildīt ar asarām.
Nu, tad mēs varam iet apsēju pretinieks un tad papriecāsim. Jo tas nav pieklājīgi priecāties par citu nelaimēm. Jā. Kāda solidaritāte. Wow. Man bija ļoti liels prieks viņu spēlēt. Pilniet iekšā. Man bija ļoti liels prieks viņu spēlēt. Piedos. Izvēlēju. Bija laba spēle. Jā, bija labi. Šī bija diezgan dramatiska interneta akadēmijas trešā sērija, tāpēc paldies komandām un paldies kapteinēm. Un spied like, ja patika, ja nepatika, komentē un subscribe, lai redzētu vēl. Interneta akadēmija ar tevi jau pēc nedēļas. Čau! Hey! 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 Hey!